Piektdienas vakarā pavisam netālu no Vērmanas dārza izskanēja stīgu trio skaņu burvība. Masas kultūrtelpa apvienos mākslu simbiozi un aicinās arī klausītāju izbaudīt to. Mēģinājuma brīdī sastopam arī string trio Baltie dāmas – Paulu Šūmani, Jevgēniju Frolovu un Annu Veselovu. Mēs ļoti vēlamies ierakstīt mūsu pirmo debijas albumu ar latviešu kameru mūziku, gan stīgu trio, gan stīgu duetus. Līdz ar to šis ir mums ļoti svarīgs pasākums. Mēs atskaņosim Pētera Vaska un Franca Šuberta stīgu trio, kā arī parādīsim nelielu video, ko varēs redzēt arī YouTube platformā un Indiegogo platformā. Tā būs crowdfunding kampaņa, ko šobrīd ir ļoti populārs veids veikt līdzekļus dažādiem projektiem. Mūsu gadījumā tas ir mūsu debijas disks, kuru vēlas arī izdot ierakstu kompānijai. Un šis ir mūsu prezentācijas pasākums, kurā mēs atskaņosim arī vienu skaņdarbu, kuru mēs vēlamies iekļaut šajā diskā. Tas būs Pētera Vaska skaņdarbs iekšējā pils, kas tīva interior. Mūziķis arī atklāja, ka pirms koncerta paredzēts mēģinājums ar pašu skaņdarba autoru, Pēteri Vasku, lai pieslīpētu pēdējos štrihus. Kā arī koncertā būs vēl viens papildinājums. Mums ir ļoti mīļi pasākuma viesi, tie ir Puškina ielas gaismas mākslinieku apvienība. Šī telpa būs īpaši izgaismota ar analogām projekcijām. Mēs pašas laikam vēl nezinām līdz galam, kas būs, bet mākslinieki jau ir noklausījušies mūsu repertuāru, un tas būs pārsteigums gan mums, gan klausītājiem. Tas būs kaut kas ļoti īpašs. Darbu procesā lūkojās arī pati Masas kultūrtelpas kuratore, kura neslēp sajūsmu par gaidāmo koncertu. Es esmu ļoti priecīga un vispār pateicīga par to, ka meitene šeit uzstāsies uz manas skatuves, uz Masa skatuves. Šodien ir pirmais mēģinājums, viņa šeit pirmo reizi spēlē, un es esmu šokā, kā tas skan šeit. It kā visa akustika šeit ir speciāli piemērota stīgu koncertiem. Masa kultūrtelpa ir gan gleznu galerija, gan vieta pasākumiem, un vispār tas koncepts, kā māksla savienojas kopā kultūru pasākumiem, man liekas, ir pareizs veids, kā nes kultūru cilvēkiem. Lāsmi Neulāni, Armands Rudzīts, Latvijas televīzija.